Kristaps, tu esi kopā ar komandu, bet nespēlē. Kādas ir tavas iekšējās sajūtas un kā tu esi izgājis cauri, tīri emocionāli? Jā, nu, nav ideālais scenārijs, ja, kāda es iztēlojos, bet kā ir, tā ir. Es gribēju būt ar komandu, atbraucu, lai turpinātu savu atvesiņošanās procesu, būt ar komandu, atbalstīt Džekus un jā, vienkārši būt, saku, būt savienotam ar mūsu izlases un tas ir vispārējām, jā. Tev būs arī kāds īpašs uzdevums no bankī varbūt, analīze, kaut kam jāpērš uzmanību vai jāuzkūt komandu kaut kādā brīžu? Mēs tur Žanim bišķi piepalīdz, viņam tur ir iedots uzdevums, tā es viņam Black sēž, tad mēs tur kaut ko, tā viņš pierakst kaut kādas noteikts lietas spēlē un tā kā es Žaņu labā roku būšu. Kāda ir situācija šobrīd ar tavu traumu? Cik tu būtu gatavs spēlēt, ja arī būtu, piemēram, ko tev viena spēle, ko tad es prasītu, cik tev pēc tam jāizlaiž? Labs jautājums, es nezinu, es neesmu to pēdu tā kā pušojis tik traku, bet nu jā, tur droši vien vairāk doku rokās es to atstāju, ja es pats, man nekad nekas tāds nav bijis, ja, tur tas kaut kāds plējums iekaisums, ja, un tas tā sākās, un tā kā, nu jā, es vienkārši jūtu, ka man nebija variantu ne ieiet tajā formā, kāda es gribēju, ne arī tajā, tur nebija loģika tajā mēģināt to pēdu tā kā pušot, ja. Protams, ko fiziski, kas nozīmē, tev viņi sāp arī staigājot vai tikai pie slodzes? Pēc slodzes, ir tad, kad es vairāk jūtu staigājot, principā gan iz neko nejūtu. Tā kā, nu jā, tāda kaut kāda jocīga trauma ir līdzīga. No kurienes tu zini, to izcels? Nu, man ir ideja galvā, no kurienes tas man varēja notikt, bet tas ir kaut kas tāds, kas ir tā kā karjeras laikā vienkārši pamazām veidojās, un tad vienā brīdī viņš tā kā vienkārši izlec ārā. Tas tur iekais un spēdā, jā, un vienkārši šī kaut kā procesa, treniņa procesa laikā man viņi notrigerojās tā pēdu, un jā, un kā viņi sāk sāpēt, tā viņi baigi grūti bija dabūt lejā to iekaisumu. Kā tu prognozējies par Bostonu domājot, varētu sezonu sākt vai? Es domāju, pilnīgi noteikti, jā, tāds arī ir plāns. Nu jā, tur tas 4-6 nedēļu plāns ir, kuram man tagad jāsako ir, jā, un sajūtas ir labas. Protams, es neesmu vēl tādā formā, lai es turētu spēlēt, ne trenēties uz ne tuvu 100%, jā, bet soli pa solim, un visiem vajadzētu būt kārtībā uz sezonas sākumu. Okay, ko Bostonu prasa no tevis? Vai tu viņiem pateici, nē, šobrīd es gribu arī izlaist braukt no savas kausas, viņi tev aicināja jau braukt uz Ameriku? Protams, viņi gribēja, lai es braucu uz Bostonu, turpinu atrasinošos procesus tur. Bet es viņam teicu, ka man ļoti svarīgi būt ar valstsniedzību, būt ar saviem Džekiem, lai arī es nespēlēju, bet būt līdzās. Un viņi atbalstīja mani to lēmumu. Un tāpat man ir, sticamāk, gara sezona priekšā. Jā, man ir svarīgi pavadīt tur laiku ar saviem konsbiedriem Latvijas izlasē, ar savu ģimeni mājās Latvijā. Jā. Tā kā viņi to visu respektēja un atbalstīja mani. Esi kopā ar izlasi tuvāk vai tālāk treniņos. Ko tu redzi, kādi mūsēji ir atbraukuši Džakartā? Es domāju, ka ir ielikts nereālākais darbs sagatavošanas posmā, ja? Sākot jau no komandas galvenā trenera un visu treneru korpusu kā tādu. Un tad visa tā informācija ir nodota spēlētājiem. Tik tiešām nereāls darbs īsā tādā posmā ir izdarīts. Tā kā vienalga kāds būs rezultāts, tā kā man liekas, ka nevarēs... Nu, tā kā būs izdarīts maksimālais, lai mēs būtu pēc iespējas gatavāki. Un tas ir pats svarīgākais, un tad jau mums ir jāsadzīvo rezultāti. Salīdzina 17. Gadu čempionātu un to komandas ķīmiju sajūtas. Ir kaut kāds paralēls, kaut kas līdzīgs, ko tu piedzīvoji toreiz ar bankī kaut kā citā? Nu, ir savādāk. Grūti pateikt, bet tu saki, viss kā spēlēja, arī tāpat sarunu valodu kaut kā. Mēs pārsvā visu angliski runājam treniņos spēlēs, protams. Un ir savādāk, jā, un viss tas arī gatavošanās posms, tie kaut kādi logi, kas bija, jā, tas viss ir bijis pilnīgi savādāk. Bet jā, tas nenozīmē, ka labāk vai sliktāk, jā, vienkārši citādāk, un tagad mēs cenšamies nonākt, jā, kaut kādā augstākajā punktā tieši pirms pašu čempionātu, un cerams, ka mēs to arī izdarīsim. Vēsturiska debija, kas tūlīt pat visi tie basketbola svētki sākās, kur mazā Latvija ir pirmo reizi vēsturē. Ko tu gribi novēlēt Čaļiem? Ko tu pats var sagaidīt? Nevar būt laukumā, bet ko tu gribi komandai? Nu, veiksmi vajag reāli. Reāli vajag, lai vienā spēlē varība kas notika. Līdz ar to mums vajag, lai veiksmi ir mūsu pusē.
soli pa solim jāiet uz priekšu. Es saku, mēs esam izdarījuši maksimālo sagatavošanās procesā un izdarīsim maksimālo tur skautojot mūsu komandu, mūsu pretiniekus. Tā kā galvenais, lai lietas saliekās tā kā vajag, lai viss ir pareizajā taimingā un tad arī būs rezultāts. Tagad arī Kristapam būs vairāk laika faniem? Nu, noteikti, noteikti. Nē, nu, ja godīgi zikā ir tā, ka tu esi traumēts, vai nu tā kā atlapšanas procesā, tad tev ir, tu izdari reiz divi to darbu, jo tu dari visu ar komandu, plus tu vēl dari savus kaut kādas lietas, izdari to. Nav tā, ka es te pilnīgā šitajā ten atvaļinājumās atbraucis, bet varbūt vēl tieši laika faniem un cerams, ka daudz mūsu arī būs atbraukuši.